22. Līdz 23. martam Liepājas Olimpiskajā centrā notiks Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras rīkot izstādu uzņēmēju dienas Kurzemē 2019. Šogad pasākums būs jaunā formātā un tiks veidots kā biznesa un karjeras iespēja festivāls, kur galvenais mērķis ir veicināt uzņēmēju darbības vidi Kurzemes reģionā. Pasākuma mērķis ir apvienot uzņēmējus, Kurzemē darbojušos uzņēmējus, kā arī izglītības iestādes, skolēns, lai vienkopus visi šie dalībnieki sanāktu un varētu sevi parādīt, parādīt, ko kurš ražo, kādi ir pakalpojumi. Ja tās ir skolas, tad arī attiecīgi var stāstīt par savām izglītības programmām. Ir mērķis, protams, kad darba devēji pastāsta par to, kādas ir vakances, darba vietas priekš potenciāliem darbaņēmējiem. Arī, protams, tie ir ne tikai skolēni, bet arī, protams, pieaugušie. Tā kā tā ir apusēja šāda sadarbība, kur nu, visas interesētās puses satiekās, lai sevi tā kā parādītu, apmainītos ar informāciju un būtu no tā labumu. Plānots, ka pasākumā satiksies ne tikai uzņēmēji, bet arī skolēni un pedagogi. Tādējādi iegūstot plašāku skatījumu darbu tirgu un uzņēmēju darbības nozarē notiekošo. Kā informē Ralfs Minkevičs, šogad uzņēmēju dienām vairāk atbilstoši būs apzīmējams festivāls, nevis tik ierastais izstāde. Mēs redzam, ka pasaulē šo vārdu sāk lietot arvien populārāk un vairāk. Mēs zinām arī šeit pat Latvijā ir zināmi jau nu jau vairāk festivāli, kas ir gan orientēti uz biznesu, gan uz citām nozarēm. Tad nu, mēs tā kā ejam ārā no tā no, zināmā nosaukuma izstāde, parādot to, ka jā, tas ir nu, ne tik stīvi, bet diezgan radoši. Pasākums uzņēmēja dienas Kurzemē 2019 Liepājā notiks divas dienas, un katra no tām tiks organizēta atšķirīgos formātos. Pirmā diena, piekdiena, ir vairāk orientēta uz biznesu. Tad paralēli izstādē notiksies vairākas aktivitātes. Pirmkārt, būs oficiāla atvēršana, bet pēc tam būs biznesa fórums ar vairākām tēmām, kas ir par biznesu. Un tad pēc šī te biznesa fóruma mums būs ekspertu sadaļas, atkal ar ekspertiem no nozarēm, kas varēs padalīties ar savu pieredzi. Paralēli visam notiksies priekš skolēniem orientētas aktivitātes, faktiski tāds varētu teikt skolēnu minifórums, kur viņi atsevišķā telpā varēs tikties un ar dažādiem nozares speciālistiem, tā skaitā arī skolas varēs sev prezentēt. Otra diena, sestdiena, būs vairāk orientēta priekš apmeklētājiem, jo tad pasākumā paralēli izstādē vairāk dominēs arī kultūras pasākumu programma, kuras laikā uz skatos varētu kāpt tautas dejas ansambļu un dažādu pulciņu pārstāvi, tāpat paredzētu vairāki šovu, piemēram, bārmeņu un kūku. Pat izstāde tiks pārstāvēta vairākās jomās. Mēs noteikti orientējamies uz ražojošiem uzņēmumiem, bet principā var teikt, ka būs jebkuras nozares jomas uzņēmēji. Šobrīd ir pieteikušies jau vairāk nekā 50 uzņēmēji, un mēs redzam, ka tas ir sākot no mājražotājiem un beidzot ar Liepājas lielajiem ražojošiem uzņēmumiem.